Re, viss ēters ir te! Par ceļu zīmu 66. Starptautisko Eirovīzijas dziesmu konkursu Supernovā divās kārtās cīnīsies 17 pašmāju dziesmas. Savas dziesmas vērtējumam nodos gan Latvijā populāru un pieredzējušu mūziķu apvienības, gan līdz šim mazāk zinām šobiznesa pārstāvji. Šādi pasākumi, ja, kas ir saistīts tikai un vienīgi ar mīlestību, kas mums asociējas tikai un vienīgi ar mīlestību, ar kopā būšanu un socializēšanos. Ja? Jā, tieši tā. Mēs dodam. Jā. Ja cilvēks ir gatavs ņemt, lūdzu, sirdis vaļā, ņemiet. Gadu Latvijas mūziķu centieni trāpīt tā dēvētajā Eirovīzijas dziesmu formātā, apspriežot dalībnieku muzikālās dotības un gaumi, rosina pamatīgu sabiedrības šūmēšanos sociālajos tīklos. Kāda ir Eirovīzijas dziesmas veiksmes formula šī gada Supernovas dalībniekiem? Tādai, kas aizķer, un es domāju arī kaut kam tādam, kas cilvēkus spēja aizkustināt tajā mirklī. Nevajag darīt to, ko darīja iepriekšējais uzvarētājs. Vajag darīt to, kas tev pašam patīk, ko tu gribi darīt. Gribētu teikt, kā saka, vienā vārdā. Sākie? Mēs. Es domāju... Jo visus šos gadus viņi ir mūs gaidījuši. Visādas formulas bijušas, bet šī formula nav pārbaudīta. Tieši tā, un mēs es esam šeit. Tu vajag darīt. Jā, jā. Noteikti tā pašpārliecinātība, kā tu sev pasniedzi skatos, tas ir ļoti liels faktors veiksmīgam priekšnesumam. Strādājot pie Supernovas šovu, rūpīgi uzklausītas un kopīgi ar televīzijas profesionāļiem apspriestas katra dalībnieka vēlmes. Šogad konkursu norisē rīkotāji soli jaunumus un atšķirīgas vērtēšanas formas. Šogad Supernovā būs lielās Eirovīzijas, starptautiskās Eirovīzijas dziesmu konkursa mehānisms, proti skatītāji balsos kā vienmēr, bet žūrī nebūs klātienē. Žūrī būs katrs savā mājā, veiks vērtējumus, un to mēs sumēsim kopā ar skatītāju balsojumu. Līdz ar to fināla balsojums var sagādāt pārsteigumus, bet kā atzīst mūzikas profesionāļi, viens no noteicošākajiem panākumu garantiem ir dalībnieku uzstāšanās kvalitāte tiešraidē. Latvija savu pārstāvi no 10 Supernovas finālistiem starptautiskajam Eirovīzijas dziesmu konkursam Itālijā, Turīnā, izvēlēsies 12. februārī. Līga Gaigala un Ivo Vejs, Latvijas televīzija.